Bet no Latvijas Nacionālās bibliotēkas krājuma izceltas liecības par dziesmu svētku priekšvēsturi. Tās aplūkojamas divās izstādēs par senajām dziedāšanas tradīcijām, un tās tapušas ievadot dziesmu svētku 150. Gadskārtu, stāsta Judīte Čunka. Izstāde Skaņu puķes dziesmu dārzi pievēršas dziesmu svētku tradīcijas izcelsmē, kas sniedz vairāk nekā 150 gadus senāt pagātnē. Retas grāmatas, rokraksti un sīki iespied darbi par baltvāciešu dziedāšanas svētkiem, herhūtiešu dziedāšanas tradīciju. Arī par pirmajām latviešu dziesmu grāmatām un pirmajiem vispārīgajiem latviešu dziedāšanas svētkiem 1873. Gadā. Tas arī ir tas akcents, ko mēs vēlamies uzsvērt, ka dziesmu svētki tas nav tikai nu, tāds mūsu, no mūsu nacionālās tautas folkloras izaudzis fenomens, bet tam ir arī tādas ļoti dziļas saknes rietumu tradīcijā. Tie, kas ir tikuši pie dziesmu svētku biļetēm un tie, kas nav tikuši pie dziesmu svētku biļetēm, var paskatīties, kādas bija ieejas kartas uz dziedāšanas svētkiem 19. Gadsimtā. Ļoti skaistas. Es nezinu, vai tās arī bija tikpat grūti dabūt, bet es domāju, tie, kas tās ieguva, viņas varēja tiešām apskatīties kā tāds neliels mākslas darbs. Savukārt izstāde, krājot dziesmu svētkus, aicina klausīties audio ierakstus no dziesmu svētkiem arī trimdā notikušiem. Un var arī apskatīt, kā attīstījies grafiskais dizains svētku plakātos. Var iepazīties ar dažādiem nošu materiāliem, kas ir vairāk par to, kā šīs te dziesmu svētku liecības tiek saglabātas gan bibliotēkā, gan citās atmiņu institūcijās. Īpašās skaņas instalācijās, tādās kā skaņas taurēs, jūs varat noklausīties dažādas dziesmas no dziesmu svētku repertuāra. Gan tiem dziesmu svētkiem, kas notika Latvijas teritorijā, gan dziesmu svētkiem, kas notika trimdā. Šeit dzirdama Raimonda Paula un Jāņa Petera dziesma manai dzimtenei. Būtiski papildināt arī bibliotekas digitālā kolekcija dziesmu svētku krātuve, kur apkopotas unikālas fotogrāfijas, atmiņu stāsti, dokumenti, video un audio ieraksti, dažādi priekšmeti. Var uzzināt, kādas dejas dejotas un kādas dziesmas bijušas koru repertiāros. No pirmajiem latviešu dziesmu svētkiem 1873. Gadā līdz 2013. Gadam svētkos kopkoris un apvienotie kori ir dziedājuši vairāk nekā 670 dziesmas. Judīte Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.